Kūbens novada gada nozeres meistars 2018. Sijā Latvijas pusdārgakmeņi. Šis ir stāsts par aizraušanos ar Latvijas meteorītu meklēšanu, kas veiksmīgi pārauga pusdārgakmeņu apstrādes biznesā. Ainis un Anita Borobjevi pirms 5 gadiem dibinājuši uzņēmumu Sijā Latvijas pusdārgakmeņi. Latvijas teritorijā meklē ahātus, jašu, unakītus un citus pusdārgakmeņus, un savā darbnīcā Litenes pagastā no tiem izgatavo rotas un vada izglītojošas meistarklases. Šobrīd, pateicoties Vorobjevu deksmai un Gulbenes pašvaldības grantu konkursā saņemtajam finansējumam, Litenes muižas mūra palīgākā ierīkota darbnīca. Viss, ko Ainis un Anita par šo nodzeri zina, ir apgūts pašmācības ceļā. Aiņa gatavotās rotas var iegādāties internetā un darbnīcā Litenē. Meistars realizē arī individuālus pasūtījumus. Viņa gatavotās rotas ir autentiskas, to iegūšanā un apstrādē veltīts ilgs un rūpīgs darbs. 2018. gadā Sijā Latvijas pusdārgakmeņi tika iekļauts starp tiem 26 Vidzemes veiksmes stāstiem, kas iedvesmo palikšanai uz dzīvi reģionos. Latvijas pusdārgakmeņi ir unikāls uzņēmums, kas kļūst par novada vizītkarti un vienu no populārākajiem turistu un žurnālistu pieturvietām – Gulbenes novadām.